vasara ir Latgolā un sveicināti visā pārējā Latvijā. Mans vārds ir Juris Viļums un kā katru vakaru pie mums ciemos nāk raidījums Top Latgale. Un šodien man ciemos ir liels prieks sveicināt Initu Paegli, Marka Rotko mākslas centra mārketinga speciālisti. Labvakar. Un šodien mēs aprunāsimies par Marku Rotko, par simpozijiem, kas tur notiek ļoti regulāri, par to, ka ciemos gaidāmi visādi viesi, arī Aleksandrs Vasiļievs, kurš pirms tam arī bijis šeit pat. Un 15. novembrī sāksies jaunā izstāžu sezona, tā var teikt. Bet par to visu pēc tam, kad apskatīsimies Daugavpils puses jaunumus, ko mums ir sagatavojis televīzijas kanāls LRT+. Galvenā dienas ziņa, ka šodien pie Saeimas pulcējās rekordliels skaits medicīnas protestētāju. Tie protestē pret nepietiekamo veselības aprūpes finansējumu. Saeimas priekšsēdētāja Ināra Mūrniece mēģināja vērsties pie protestētājiem, taču trokšņa dēļ viņa bija gandrīz nedzirdama. Mūrniece paziņoja, ka viņa saprot, ka veselības aprūpei nepietiek naudas un mudināja ārstus un politiķus ieklausīties viens otrā. Protesta organizatori tika uzaicināti uzstāties parlamentā ar Ināru Mūrnieci, finanšu ministru Jāni Reiru un veselības ministri Ilzi Vinkeli. Rokās ir plakāti ar rakstiem, vai politiķiem rūp veselība, jauniem ārstiem būt, valdība, mīliet ārstus, jo mūžīgi nebūsiet veseli, noguruši ārsti var kaitēt jūsu veselībai un tā tālāk. Protesta sākumā uz Saeimas ēku atnesa zārku ar uzrakstu politika. Periodiski ārsti skandēja dažādus saukļus. Tikšanos uzrunāja Latvijas jauno ārstu asociācijas vadītājs Kārlis Rācenis, kurš uzsvēra, ka nepietiekama atalgojuma dēļ ārsti dosies uz ārzemēm. Lieki piebilst, cik svarīgs ir ārstu darbs. Mēs dzirdam vislabāko atbildi no cilvēkiem, kuri ir saskārušies ar kādu katastrofu, jo gan mēs, gan mūsu veselība ir ārstu rokās. Šodien Latvijas mediķu streiku dienā no jūsu kanāla šodien vēlos pateikties Daugavpils reģionālajai slimnīcai par man sniegto palīdzību. Kad man darba vietā notika insults, tieši viņi bija klāt un darīja visu iespējamo, lai glābtu manu dzīvību. Pateicoties viņiem, es esmu vesels un turpinu strādāt un dzīvot. Diemžēl pikets nesasniedza savu mērķi un politiķi mudināja mediķus ar izpratni izturēties pret sarežģīto situāciju valstī. Ārsti dzirdēja tos pašus politiķu komentārus, kas bija dzirdami pēdējos gados. Ja situācija ar ārstu prasībām neizmainīsies, 14. novembrī akcija turpināsies. 7. novembris ir Latvijas robežsardzes dibināšanas diena. Šajā dienā 1919. gadā Latvijas armijas komandieris Jānis Balodis izdeva rīkojumu par pirmo vienību veidošanu Latvijas robežu aizsardzībai. Šodien Rēzeknē notika svinīgs pasākums par godu valsts robežsardzes simtgadei, kurā piedalījās valsts prezidents Egils Levits. Divos dienā pie pieminekļa Vienoti Latvijai notika valsts robežsardzes, valsts robežsardzes koledžas, valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta, valsts policijas, zemesardzes un robežsardzes tehnikas vienību parāde. Festivāla parkā no 12. līdz 5. vakarā notika tehnikas izstāde, valsts robežsardzes un citu iekšlietu ministriju institūciju bruņojumi un speclīdzekļi. Tika sagatavota speciālā programma priekš bērniem un jauniešiem, to skaitā kinologu paraugdemonstrējumi ar dienesta suņiem. Atgriežamies studijā un pie mums šodien ciemos ir Inita Paegle. Par Marka Rotko centru un tā darbību aprunāsimies šodien mēs vairāk un ļoti bieži Marka Rotko centrs rīko dažādus simpozijus un nu pat jums viens ir beidzies, nu gan jau septembris jau pagājis laiciņš, bet tomēr es zinu, cik es saprotu, jums tie simpozija notiek diezgan regulāri. Nedaudz pastāstiet par šo, kas bija jaunākais simpozijs un vispār par šo simpoziju tradīciju pie jums. Jā. Nu jau līdz ar Rotko centra pastāvēšanu esam organizējuši neskaitāmas simpozijas. Un vēlamies aptvert dažādus mākslas medijus un simpozijas piedāvājam gan fotografijā, glezniecībā, grafikā, laikmatīgajā keramikā, arī tēlniecībā, respektīvi parādot cilvēkiem mākslas daudzveidību. Pēdējais simpozijas, kas mums parasti ir gada noslēgumā,
ir veltīts Markam Rotko. Šogad tas noritēja jau 15. reizi, lai arī centrs tikai pavasarī svinēs savu 7. gada dzimšanas dienu. Simpozijas sākotnēji bija kā mākslas plenērs, kuru organizēja radošā grupa un tādā veidā aktualizēja šo jautājumu par Marka Rotko dzimšanas vietu šeit Daugavpilī. Tūlīt ir jaunais gads, pēc jaunā gada mēs atkal varam vaļā konkursu un 2020. Gadā atkal sagaidām pie sevis māksliniekus, kas priecēs mūsu skatītājus fotogrāfijā, grafikā, glezniecībā un citās jomās visās. Jā. Bet vārds simpozijas, droši vien, kas varbūt kādam skatītājam, kas nav ar mākslu saistīts, liekas, kas tas tāds ir. Cik mākslinieki jūs aicinat, saucat vai paši brauc? Kā tas notiek? Atvērtais konkurss ir paredzēts tātad pieteikumiem, piesakās ļoti liels skaits mākslinieku, protams, atkarīgs no kurā mākslas nozarē. Glezniecība, protams, būs viens no populārākajiem, un starptautiska žūrija atlasa līdz 10 māksliniekiem, kuri pie mums 2 nedēļu garumā gan strādā studijās, gan arī dzīvo rezidencēs. Un tā kā rezidences ir tik liels, cik viņas ir, tad arī šis mākslinieku skaits ir optimāls tieši šiem 10 māksliniekiem. Un mākslinieki tiek atlasīti arī pēc principa ne tikai tas viņu pieteikums, ko viņi vēlās šajā plenērā parādīt šajā simpozijā, bet arī dažādas valstis, lai pārstāvētu, lai būtu lielāka daudzveidība, lai arī paši mākslinieki viens no otra smeltos iedvesmu un veidot darināt šos darbus. Un pēc tam tie darbi noteikti pie jums ir apskatāmi? Jā, 2 nedēļu garumā cilvēki, mākslinieki ļoti citīgi strādā un pēc šīm 2 nedēļām mēs organizējam kopīgu izstādi. Arī Rotko simpozija izstāde priecēja skatītājus gandrīz 2 mēnešus un pēc tam šie darbi paliek mūsu kolekcijā, turpina savu dzīvi citās izstādēs, gan Latvijas, gan arī ārvalstu mākslas telpās. 15 gadu laikā, kopš labi viens no simpozijiem tiek rīkots, un pēc tam vēl citi pienojušies klāt, droši vien jums ir diezgan daudz to mākslas darbu ir sakrājies, un jums jau tur vajadzīgs jauns arsenāla telpa, kur to visu salikt un kārtīgi sistematizēt. Nu, jūs uzreiz sapratāt to lietas būtību. Jā, ir tāda problēma, kad pamazām tās telpas tiek aizpildītas, tie mākslas darbi aizņem savu vietu, un mēs pamazām arī domājam par to, kur viņas turpmāk glabāt, bet lai viņi neglabātos tikai telpās, kuras nav pieejamas, mēs organizējam šīs izstādes un vedam šos darbus cilvēkiem, lai viņi apskatās un redz, un lai māksla turpina to savu dzīvi. Jauki tad par izstādēm, dažādām izstādēm un par jaunā sezonas uzsākšanos parunāsim nākamajā tēmā. Marka Rotko centrā, protams, notiek dažādas izstādes, dažādas ekspozīcijas, bet ja jau tas ir Marka Rotko centrs, tad, protams, svarīgākais ir paša Marka Rotko darbi. Un 7 gadu laikā, cik saprotu, tie darbi nedaudz arī laiku pa laikam mainās. Pastāstiet, kā notiek šī sistēma, kā saka, mainīšanās, un lai varbūt tie mūsu skatītāji, kas ir bijuši Marka Rotko centrā kādreiz, lai nedomā, ka viņi visu ir redzējuši, ka varbūt tomēr viņam ir vērts atbraukt vēlreiz. Tieši tā. Šogad jūlija mēnesī mēs piedzīvojām savu grandiozo pasākumu, nomainījām jaunu ekspozīciju ar Marka Rotko oriģinālu darbiem. Līdz ar to tie cilvēki, kas bija līdz jūlija mēnesim apmeklējuši Rotko centru, nebūs redzējuši jaunos oriģinālus. Šobrīd ir skatāmi 5 oriģināli darbi, kas aptver dažādus radošos laika posmus Marka Rotko dzīvē. Un ekspozīcija ir pieejama, skatāma un jā, mēs gaidām apmeklētājus. Kas varbūt jums liekas šobrīd no tiem jaunajiem aktuālajiem darbiem, kas pie jums ir atvesti, tā teikt, kas liekas pašai ir tādi visinteresantākais darbs? Neprastākais? Varbūt lielai daļai cilvēku Markus Rotko asociējas tieši uz šo krāsu laukumu glezniecību, bet šajā ekspozīcijā kaut kādu savu noti piedot tieši darbs, kas ir pašportrets, kur Markus Rotko ir gleznojis sevi. Un tas ir ļoti vienmēr interesanti redzēt, kā mākslinieks redz sevi. Un šis darbs nezinu kāpēc, bet diezgan tāds tuvs sirdī.
Tā kā noteikti cienījamie skatītāji, izmantojiet iespēju un apmeklējiet Marka Rotko centru, apskatīties Rotko darbus un ne tikai, un par citām izstādēm kā reiz parunāsim nākamajā tēmā. Mēs tikko noskaidrojām, ka Marka Rotko centrā var apskatīt Marka Rotko oriģinālu darbus, bet citas izstāžu zāles šobrīd tiek gatavotas jaunajai sezonai, kas 15. novembrī tiks atklāta ar jaunām astoņām jaunām izstādēm. Nedaudz izstāstiet vairāk par šo jauno sezonu, kas tajā gaidāms, un redzu, ka tā būs veltīta sadarbības, sadraudzēšanās un draudzības tēmai. Jā, 15. novembris mums ir lielā diena, jo atklājam pēdējo šī gada ekspozīciju sezonu ar astoņām jaunām izstādēm. Un kā parasti savā izstāžu sezonā vēlamies ietvert gan Latvijas, reģiona un ārvalstu mākslinieku darbus. Un kā jau jūs minējāt, tas vadmotīvs ir draudzība. Un tiešām caurvies visām izstādēm šis draudzības motīvs. Nu, kaut vai piemēram būs skatāma Terija Frosta britu mākslinieka izstāde, un kas ir Terijs Frosts Rotko dzīvē, viņiem bijuši draudzības saites, savstarpējās vieni pie otriem ir braukuši un draudzējušies, līdz ar to Frosta personāla izstāde būs skatāma līdzās Rotko izstādei, apliecinot vēlreiz šīs draudzības saites. Aleksandrs Vasiļovs jau trešo reizi pie mums izstādīs savu darbu izstādi. Un jau tagad varēs apskatīties arī no 15. novembra? No 15. novembra būs skatāma viņa darbu, viņa kolekcijas izstāde ar nosaukumu Jugendstils, kas, manuprāt, latviešu tautai ir tik saprotams stila periods un vēlreiz apliecinot to, ka ja trešo reizi mēs jau sadarbībā veidojam izstādi, apliecinot to, ka mums ir ļoti draudzīgas un labas attiecības un droši vien šī draudzība arī turpināsies. Mums ir vesels ģimenes izstāde, kur būs gan grafika, gan tēlniecība. Tā ir kurzemnieku ģimene ar četriem māksliniekiem, kas piedāvā skatītājiem izstādi sinerģija, ko varēs arī skatīt. Tad ir Latgalei tik mīļš un pazīstams rokraksts, kāds Evalds Vasiļevskis bija. Jā, diemžēl viņš vairs nav starp mums, kā jā, saka, jā, bet viņa mākslas darbi noteikti vēl turpina stāstīt par turpina sevi. Stāstīt un būs izstāda māla sajūtas. Un arī Evalds ir bijis ļoti traudzīgs un viņam ir bijuši draugi visās malu malās, tā skaitā arī Daugavpilī, viņa darbu cienītāji un viņa personības cienītāji ir bijuši un varēs šo izstādi sajust. Cita keramikas izstāde ir Viltas Jātnieces personāla izstāde. Vilta Jātniece ir pārstāvējusi Ķīpsalas keramiķus un izstādījusies ne tikai Latvijā, arī ārpus Latvijas robežām. Filips Šalājevs ar izstādi Animālijas noteikti neatstās vienaldzīgas mūsu skatītājus. Un arī Valda Potkalna, kas ir arī Latvijā atpazīstama keramiķe, ir veidojusi koncepciju savai izstādē, kurā piedalās ļoti daudz atkal mākslinieki. Līdz ar to tāda daudzveidība uzskatām viņas izstādē. Nu, manuprāt, tas ir tāds neliels tikai ieskicējums tam visam kalambūram, kam jāizciet cauri būs mūsu skatītājiem, bet mēs ļoti ceram, ka visiem kaut viena izstāde noteikti paliks atmiņā uz ilgu periodu un atstās tādas labas sajūtas uz šiem gada varbūt tumšajiem un tādiem mazliet drūmajiem laika periodiem. Jā, nu jūs izstāstījat tiešām, ka tas piedāvājums tiesa gan no 15. novembra būs ļoti, ļoti daudzveidīgs un plašs. Bet sakiet lūdzu, kā ir, jūs teicāt, ka tā ir noslēguma sezona, noslēguma tā posmus, ja? Kā vispār Marka Rotko tās gleznes citas izstādes mainās, ja Marka Rotko gleznes mainās reizi trijos gados, tad cik šīs ekspozīcijas bieži mainās? Līdz šim mēs esam mainījuši izstāžu sezonas, ir bijušas 5 gadā, tātad mums ir februāra, aprīļa, jūlija, septembra un novembra izstāžu sezonas. Līdz šim bijušas. Nākamajā gadā esam iecerējuši mazliet samazināt
respektīvi esam sapratuši, ka cilvēki nepaspēja apskatīt visas izstādes un esam vienojušies par to, ka nākamajā gadā būs 4 izstāžu sezonas, bet tas nemazinās ne izstāžu skaitu, kas būs skatāms Rotko centrā, vienkārši paildzinās mazliet to laika periodu, lai visi var paspēt. Nedaudz optimizēsiet, nedaudz iekonomēsiet kaut ko, varbūt nedaudz. Arī, bet vairāk tas ir domāts tieši tam, lai tas lielais ieguldītais darbs uz izstādes iekārtošanu un izveidošanu un ideju un darbu, tā kā līdzvērtīgi arī atspēkotos uz skatītāju daudzumu. Jums līdz šim bija īpašās svētdienas, kad bija lētākas biļetes. Kā ir tagad? Vai šī sistēma joprojām darbojas vai nedaudz mainīsies? Jā, tas arī nedaudz mainīsies, jo mums šobrīd notikusi cenu izmaiņa un arī mazliet cenu politikas maiņa. Līdz šim ir bijusi tad katra mēneša pirmajā svētdienā mums ir bijušas šīs akcijas cenas, kad apmeklētāji varēja skatīties gan visu Rotko centru, gan mainīgās izstādes par īpašām cenām. Nākamajā periodā, tātad jau no novembra mēneša, mums ir piedāvājumā skatīt tātad izstāžu sezonas pēdējā svētdienā, tātad izstāžu sezona. Tas mainīsies, bija pirmā, tagad beidzas, būs pēdējā svētdienā. Izstāžu sezona beidzas, un tajā svētdienā būs iespēja skatīt par draudzīgākām cenām. Tātad nevis katru mēnesi, bet tikai tajā mēnesī, kad ir noslēgta. Skatītājiem uzmanīgāk jāsako līdzi tā informācija, kas ir droši vien Marka Rotko centra mājaslapā. Tad vairs nebūs tā, ka katru mēnešu pirmajā svētdienā mēs varēsim izmantot lētāk šo mākslas baudīšanu. Bet es piedāvāju apmeklētājiem izmantot iespēju doties uz izstāžu sezonas atklāšanas dienām, jo šajās dienās izstāžu apskati ir bez maksas. Jauki, paldies par jūsu izsmeļošo izklāstu. Vēl nedaudz pieskarsimies nākotnes iecerēm. Šodien gana plaši uzzinājām par Marka Rotko centra darbības sistēmu un par jaunajām gleznām un gaidāmajām izstādēm, bet gribas vēl nedaudz tālāk iemest, kā saka, to akmentiņu un uzzināt par jūsu nākotnes plāniem. Es saprotu, Aleksandrs Vasiljevs gaidāms atkal ne pirmo reizi Daugavpilī. Jā, tieši tā. Kā jau minēju, 15. novembrī līdz ar jauno izstāžu sezonu būs skatāma Aleksandra Vasiljeva modes kolekcijas izstāde Jugendstils. Tāpēc aicinu apmeklētājus jau no 15. novembra skatīt šo izstādi. Un izstāde būs skatāma līdz 19. janvārim 2020. gadā. Tā ka laika periods vēl ir. Un varēs to paspēt izdarīt, bet diemžēl pats mākslinieks uz izstāžu atklāšanu nevarēs ierasties, bet ir apsolījis priecēt savu skatītājus 5. decembrī. Šobrīd esam šī pasākuma programmas projekta tādā procesā un noteikti tiks saskaņots, kā varētu izskatīties šī vizīte pie mums Rotko centrā, bet noteikti sekojiet līdz informācijai, mēs paziņosim un jums būs dot iespēju satikties ar pašu Aleksandru Vasiljevu. Vasiljeva kungs jau ne pirmo reizi, trešo reizi dodas atbrauks uz Daugavpilī, ja es pareizi saprotu, vai nē? Jau trešo reizi pie mums Rotko centrā būs skatām viņa modas kolekcijas izstāde. Jā, bet pats viņš tik bieži nebrauc? Es domāju, ka viņš ir bijis pat biežāk nekā trīs. Kā jūs varbūt skaidrot to interesi no daugavpiliešu puses tieši par šo mākslinieku? Interese tiešām ļoti liela ir, cilvēki ir ļoti iemīļojuši, varbūt arī viņa vadītos raidījumus un arī viņa paša personība ir tik atraktīva un piesaistoša, ka cilvēki tiešām ļoti vēlās redzēt viņa izstādes. Vai daugavpiliešu tomēr arī tērpu šai darināšanas tradīcijai arī ir īpaši pievērsuši uzmanību? Es domāju, ka jā, jo Daugavpilī ir diezgan populāri dažādas šādas aktivitātes, kur ir pārģērbšanās kādās citos laikmetu periodu tērpos un varbūt arī tāpēc šāda veida izstādes ir ļoti iecienījuši tieši Daugavpils iedzīvotāji. Paldies par šo, bet jūs minējāt, ka vēl jums arī citi plāni, kuri gan vēl nav ļoti skaidri definēti, bet par keramikas biennāli. Jā, vasarā jau trešo reizi pie mums būs keramikas biennāle.
Un keramikas biennāle sevi ietvers gan dažādas izstādes, kuras būs skatāmas ne tikai Daugavpilī, bet arī visā Latvijā, lekcijas, meistarklases, viss, kas saistās ar laikmetīgo keramiku. Un centrālais notikums būs Martinsona balva. Atkal tiks izsludināts konkurss keramiķiem, vispasaules keramiķiem, un vasarā būs skatāma tātad šo keramiķu, tātad izvēlēto keramiķu kopēja izstāde, kur pēcāk arī žūrija nominē un izvirza par labākajiem, un mākslinieki iegūst arī šīs naudas balvas, apbalvojot viņus ar Martinsona balvu. Katrā ziņā Martinsons ķeramiķis, nevis kā cits Martinsons, kur varbūt ir līdzīgs uzvārds šobrīd Latvijā gana populārs. Bet paldies jums par viesošanos šodienas raidījumā. Paldies, Inita, saku jums. Paldies jums. Un cenījamies skatītājus. Tikšanos rītdien.